par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Esiet sveicināti 5LV klausītāji, kā arī 5LV YouTube kanāla skatītāji. Klāt ir raidījums Cita domnīca, mans vārds ir nemainīgi Karmen Stepanova, un mēs esam pietuvojušies brīdim, kad mums jau... Principā pakausu jelpo gada izskaņa. Ir 30. decembris un ir laiks sākt domāt par nākamo gadu. Tas, protams, ir tas, par ko cilvēki domā. Visu decembri viņi plāno, vai man būs apņemšanās, vai es neko neapņemšos, vai es apņemšos neapņemties. Un tādēļ diezgan likuma sakarīgi, ka šis ir arī šīs citas domnīcas temats. Vai ir kaut kas, ko mēs gribam sasniegt nākamajā gadā, vai mums pietiek ar to, kur mēs esam, un tā mēs arī turpināsim. Šodien personīgos pieredzes stāstos, ieteikumos un pārdomās dalīsies trīs viesi. Protams, pirmais fitness treneri Paula Freiman, jo kur gan jaunā gadā bez jauna ķermeņa vai vismaz apņemšanās tādu iegūt. Sveiki, Paula! Sveiki! Arī jaunieti, kur ir studējusi ekonomiku ārzemēs, šobrīd, kā pati saka, aktīvi darbojas politikas virzīšanā ekonomikas ministrijā Beāte Jonīte. Sveiki! Un arī 20 gadus vecais jaunietis students, kurš izvēlējies savu dzīvi veltīt kino režijai, kā arī šī gada lielā Kristapa laureāts kategorijā labākā debija Emīls Alps. Sveiki! Esam šeit satikušies un man prieks jūs šeit visus redzēt, pārstāvot katru savu nozari, katram ir savs kaut kāds virziens, uz kur jūs ejat vai kur esat nokļuvuši. Tādēļ varēsiet palīdzēt kopīgi risināt jautājumu par to, kā sasniegt savus mērķus, ja gadījumā, sākoties 2020. Gadam, šādi mērķi ir. Un, protams, jūs paši arī esat nonākuši līdz turienē, kur jūs esat savas neatlādības dēļ. Varam to redzēt gan jūsu sasniegumos, gan jūsu sociālos tīklos, gan jūsu saņemtajās balvās. Un Beātas gadījumā arī ziņās ik pa laikam parādās tas, ka viņa ļoti jauna ekonomikas ministra padomniece. Jauna, jā, arī pārāk jauna arī tas ir izskanējis. Pirms mēs sākam par to runāt. Vai jūs atceraties kādu gadījumu, kad paši esat pirms jaunā gada izteikuši kādu apņemšanos? Jā. Katru gadu? Katru gadu, jā. Vai tās katru gadu ir viens un tās pašas vai mainās? Nē. Mainās, bet katru gadu kaut kā piepildās. Tas galvenais. Es laikam pēdējos daudzus gadus cenšos un nelikt specifiskas apņemšanās, bet kādreiz, kad liku, viņas gandrīz nekad nepiepildījās, viņas bija tādas pārāk. Nu, tāds apņemšanās, ko tu vari apņemties arī jebkurā citā dienā, nav jābūt jaunam gadam. Vai tas ir vairāk sportot, vairāk pasīt? Man liekas, tas standards, kas ir not, kad bija kaut 16-17, tad vienmēr bija vairāk sportot, vairāk grāmatas, vairāk viss, un tad tā kā... Rezultātā, nu, jaunais gads neko nemaina, tu jau paliec tas pats cilvēks, tā kā tu vari jebkurā citā dienā apņemties darīt. Emīl, kā ar tevi? Nu, tā ir tāda baiga apņemšanās izdomāt, ko es tagad mainīšu savā dzīvē viens dienas tādā laikā. Un es laikam piefiksēju to, ka pienāk tas jaunais gads, 1. janvārds, visas vien. Un tad es atceros, ka vajadzēja kaut ko sev piespiest tagad mainīt un visu tā. Un nē, tad to es... Un tad es atlieku vēlāk. Iespējams, ka 1. janvārī vienkārši nav enerģijas kaut ko sākt darīt? Nu, vajag. Pasvinēt arī nedaudz. Mm. Nevajag uzreiz tā, tagad, okei, okay, bija salūts foršs, tur kaut ko papriecājāmies, padzērām šampanieti, tā, rīta darbs, ko mēs tagad, nu, bišķiņ kaut kā jādod savu vaļu atpūsties arī. Sveicien, protams, visiem tiem, kam 1. janvārī ir darbs, vai būs darbs, vai katru gadu ir darbs. Mēs arī 5LV Instagram stāstā uzdevām jautājumu uz sekotājiem par to, kāda ir viņu jaungada apņemšanās, un saņēmām diezgan daudz atbilžu. Paldies jums par tām. Piemēram, mazāk patērēt plasmasu, mazāk strādāt, klasiskais sportot un ēst veselīgāk. Vairāk sveikt citus vārdienās. Šis ir diezgan interesanti, ņemot vērā to, ka arvien vairāk nāks lasīt par cilvēkiem, kas gribētu nekad vairs nesvinēt vārdienas. Pavadīt vairāk laika ar mīļajiem cilvēkiem un, protams, vairāk mīlēt pašam sevi, rūpēties par sevi, uzcelt māju, atmest kaitīgos ieradumus, beigt dzert cukurūdeņus un visu ko citu. Vai kādā no šīm redzat arī sevi, iespējams, nākamajā gadā? Viennozīmīgi trešā apņemšanās sarakstā ir tā mana galvenā apņemšanās uz nākamo gadu. Cerams, uz šodien, uz rītdienu nav jābūt jaunam gadam, bet jā, strādāju tādā nozarē, kur ja tu esi godīgs cilvēks, tad politikā tu atdod no sevis visu, lai būtu labi citiem, un tas ir tas, kā es cenšos visu darīt savā dzīvē, un tā rezultātā es esmu vairākas reizes šogad izdegusi līdz ļoti nefaršam līmenim, un ir jāvelta vairāk laika sev, jo veltot laiku sev, es arī pēc tam vairāk laika varēšu un vairāk enerģijas varēšu atdot citiem. Tā kā tā ir tā manējā. Paula, vai tu redzi sevi?
Kādas idejas iespējas? Man patīk uzcelt māju un sakārtot savu grafiku. Man liekas, ka ar grafiku kārtošanu man ir problēmas jau ilgu laiku. Es cenšos atrast laiku vienmēr kaut kādām tādām sīkām lietām un vajadzētu jaunajā gadā. Piemēram, atsākt filmēt YouTube video. Tas varētu vēl piepildīties. Jā, sāksim ar šo. Vai atpazīstat arī savus draugus? Iespējams, jūs no viņiem esat dzirdējuši, ka tagad nu, tik būs 1. janvārs, es darīšu dižas lietas. Man liekas, jo vairāk gadu paliek, jo mazāk no draugiem kaut ko tādu dzirdi. Patiesībā jā. Nē, tiešām. Jā, tas katram, man liekas, vairāk ir tāds iekšējās apņemšanās, viņas jau katru gadu paliek mazāk jā, fiziskas to... un vairāk tādas tā kā mentālas. Jā, man liekas, ar to kaut kā nedalās, tas tā personīgi jā. Pie sevis. Uz lapiņas, man mamma liekas lapiņas uzrakstīt un tad jāsadedzina un jāizdara šampanieti. Tas ir klasika, jā. Un pagājuši, kad bija tā, kad es to lapiņu kārtīgi nesadedzināju un bija salūts un es norīju vienkārši tādu gabalu papīru. Nu, tādā ziņā varbūt tomēr labāk vienkārši izstāstīt kādam, jo tomēr, man liekas, arī strādā tā metode, ka, ja tu izstāsti, jā, es tagad no 1. janvāra apņemos darīt to un to, tad tev uzreiz ir kāds, kurš tā kā apskatās un nu, bezmaz vai var nokontrolēt, ka nē, tu sporta zāle, zini, ka tu mājās slinko vai tu tur neuzcel māju, jo es nezinu, kā to var nokontrolēt. Bet tādā ziņā, ja ir kaut kāda apņemšanās, man liekas, tas tomēr ir... Jāizstāsta. Tas uzreiz tev pašam arī iedod tādu lielāku atbildības sajūtu. Zini, kas trakāk ir, ja tu sociālajos mēdījos izstāst par kādu apņemšanos. Mm. Un tad daudz jums cilvēkam tas izstāstīs, un tev nav varianti. Jā. Bieži vien tā, jā, kaut ko gribētu izdarīt, vai drīz būs tas un tas, un tad tev tiešām tas jāizdara, lai tas notiek. Bet, ja tu kaut ko apņemies, tad jau tā doma ir, nu, kad tu to darīsi, jo tā es neredzu nepieciešamību kaut ko apņemties ar domu, ka nē, neviens nedrīkst par to zināt, ja nu man nesanāk. Tur jau, man liekas, tas ir tas pats galvenais, ka tu tomēr nu, centies to sasniegt. Tādi, ja tev tur skatās kaut kādu sekotāju, un viņi tā, tu tur šito nedari, nu jā, tad kāpēc jāapņemas? Nē. Nu, atbildēju, ko redzējām iepriekš, mēs izveidojām arī top 5. Iespējams, kādam, kurš gribēja neapņemties vispār neko, nodarēs mašs špikers ar populārākajām idejām. Iemācīties plānot laiku, par to jau mēs runājām, tāpat sportot un ēst veselīgāk, mazāk uztraukties, būt pozitīvākam un, protams, labāk mācīties. Vēlreiz paldies visiem, kas Instagram atsaucās un atbildēja, izskatās, ka diezgan godīgi. Šajā brīdī pauto jautājums sportošana ir viena no tādām ļoti populārām lietām, ko cilvēki grib apņemties, vai tev 1. janvārī pēkšņi ir vairāk sportot gribētāju? Jā, tas nav mīts, tā tiešām ir katru gadu janvārī sporta zāles ir pārbāsts. Un tiešām pienāk februāris un atkal sporta zāle ir tukšums, jo tā apņemšanās tiem sportot gribētājiem parasti pazūd pēc mēneša. Un es katru gadu ceru, ka tas mainīsies, un redzēsim, kā būs šogad, jo tomēr ir vēl populārais palicis tas veselīgais dzīvesveids, un tā tālāk varbūt cilvēkiem tā apņēmība būs ilgāk. Bet vispār, jā, uz janvāri ir tā, ka tiešām ir pilns piepildums sporta zālēs. Kā iespējams cilvēks varētu motivēt noturēties? Nu, tur tā smalki ir, es esmu pētījis un prasījis klientiem, kāpēc tur tā motivācija zūd un tā, un es biežāk tas, ka tu neredzi to rezultātu, cik ātri gribētos. Visi jau grib rezultātu vakar. Nu, neviens negrib tur 3 mēnešus, pusgadu iet sporta zālī, visi grib rezultātu tūlīt un tagad, un mēnešu laikā tas ir grūti, tīpaši tu pēc treniņiem mājās un apēdi ierasto burgeri vai pelmeņus uzvari. Un tā tad, ja tu gribi sasniegt mērķi ātri, jāievēro uzreiz arī pareizi uzturs, nepietiks tikai ties sporta zāle un tādā kā veidā arī droši vien sasniegs to savu mērķi ātrāk un tad arī tas, tā motivācija būs. Kāpēc jūsprāt cilvēki izvēlasies 1. janvāru iepriekš šeit izskanēja arī viedoklis par to, ka tu jau nemainies kā cilvēks pēc pusnakts, bet tomēr tas 1. janvārs tad kā mums ir tās ļoti nozīmīgs datums? Nu, es tā psiholoģiski klikšķi, nu, kalendārs tā ir sastādīts, pāršķirto lapu, un, jauns gads arī tagad, New Year, New Me, jā. Bet tas ir labi, man liekas, ka tā ir, jo tiešām tu tā kā atstāji varbūt to negatīvo tajā vecajā, visu to steigu skriešanu, jo tīpaši par svētkiem īstenībā tas viss tā ļoti sakoncentrēt, un tā viss kaut kas jāpaspēj izdarīt, liekas, ka tas gads beigsies, un to ļoti daudz lietas mums viņa aizdara. Tas 1. janvārs, tad ir tāds, tā kā jauna lapa, tāds iekšā tāds miers liekas, ka viss ir izdarīts, ja, protams, paspēj viss izdarīt. Jā, līdz tam brīdim ir tāda kulminācija. Jā, nu, tad, jā, tā kā tas, nu,
ir tam sava nozīme. Mm. Iztēlojoties vidējo latvieti 1. janvārī, vairāk galvā rodas tāda aina ar cilvēku, kas ēd ēdienu pārplikumus, pamostās vienos pēcpusdienā un principā to 1. janvāru tā arī pavada dīvānā, uzvārot pelmeņus, iespējams skatoties kādu seriālu un īsti nekur neejot. Un nedomā ne par darbu, neķerās pēc grāmatas vai neskrien uz sporta zāli. Protams, ja viņš ir ļoti spējīgs, viņš skrien, bet arī tur ir dzirdēt dažādas stāstus par to, ka cilvēki ar svētku paliekām savu organismā īsti nevar pasportot tā normāli, un viņiem patiesībā ir slikti. Un, protams, mums arī pavada teiciens par to, kā gadu iesāks, tā to pavadīs, vai jūs tam piekrītat, vai tomēr nē? Nē, noteikti nē. Nē, nu, bet pēc šāda stāstījuma izklausās diezgan traki. Tas ir tas, ko es teicu. Nomainam uz 2. janvāri, ja 1. janvāri viens nespēja funkcionēt. Jo, ja tu apņemies kaut ko tā kā darīt no 1. janvāra, tas ir baigi traki, jo tomēr ir arī cilvēki ar nu, darba laikiem tādi, kādi viņi ir, un tās brīvdienas ir tik viņas ir. Tad gribas kaut kā tās pāris brīvdienas nu, kaut kā nedaudz ļaut savu vaļu. Un, nu jā, nākamajā rītā pēc jaunā gada tur uzreiz 7:00 no rīta, nezinu, vai agrāk celties, skriet, lasīt grāmatas un visu to. Nu, kam to vajag, es nezinu. Man šķiet, tas arī tā ilgi neturās, ir īpaši, tas ir tas brīdis, ka ok, 1. janvārs, tagad es sāku šito, es varu, un tad tu mēģini tā kā visu savus apņemšanās iesākt vienlaicīgi, un nu, man šķiet, to nav iespējams izdarīt. Tā varbūt arī ir tā problēma ar to jaunā gada apņemšanos, ka ja tu uzņemies pārāk daudz, es pateiktu, vairāk kā vienu vai divas lietas, un ja tu mēģini visu iesākt tā vienlaicīgi, tev ir tas 1. janvāris, kad tu paskaties uz sevi, jā, tu ēd kaut kādu tur rosolu vakardienas vai kaut kādas, tu nezinu, tur, nu, kas ir palicis pāri, paskaties uz sevi, saproti, ka tev tur varbūt nesanāks nekas, un tā nevajag daudz uzņemties varbūt. Nu, man liekas, tādas apņemšanās uz konkrētiem datumiem viņas nav ilgtspējīgas nekad, tāpēc, ka tev te apņemšanai jābūt, jāsēž ar iekšā un saka, nav jābūt tur datumam konkrētam, lai kaut ko darītu vai nedarītu. Tā kā, ja tu gribi kaut ko darīt, tad ej un dari tagad, nevis rīt, parīt. Politiķi pie sevs nedomā, ka varētu 1. janvārī mainīties? Es domāju, ka tikai nozīmīgi, ne? Tāpēc, ka uz 1. janvāri jau viss grafiks ir sastādīts iepriekšējā gadā un vēl 5 gadus atpakaļ, un tas, nē, noteikti. Iekšēji varbūt politiķi domā par savām privātajām lietām, kur kaut ko varētu mainīt, bet nē, tur viss notiek daudz lēnāk un paredzamāk. Labi, dažreiz arī pēdējā laikā daudz neparedzamas situācijas bija, bet parasti ir saplānotas tā kā daudz maz kaut kā uz priekšu. Vismaz vēlētājiem ir uz ko noskatīties. Raidījums Cik domnīca atgriezīsies pēc brīža, tagad gan pie CLV ētrā laiks mūzikai. Esam kopā ieskrējušies šajā tematā un to arī turprāsim pēc brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Esam atpakaļ redzījumā Cik domnīca, kur kopā ar Paulu, Emīlu un Beātu mēs runājam par jauno gadu, par to, vai apņemties, neapņemties, kā rasīt motivāciju, iespējams uzlabot savus ikdienas paradumus un kurā dienā tas būtu darāms un vai tas tiešām ir piesienams kādam mistiskam 1. janvārim, datumam, kurā mēs pēkšķi mainīsim savu dzīvi. Šajā brīdī es vēlos, lai jūs pastāstītu savu stāstu. Protams, ir grūti stāstīt, kā jūs kļuvāt veiksmīgi, jo jūs joprojām ejat uz šo visu, nav tā, ka jūs būtu nonākuši savā tajā vienā punktā. Bet es vēlētos noskaidrot, piemēram, no tevis, Beāte, kā tu 22 gadu vecumā kļuvi par ekonomikas ministru padomnieci un kā līdz tam tu nonāci? Tas bija salīdzinoši patiesībā. Ātrs ceļš, jo man liekas, ka īpaši tādā lietā kā politika un jaunos politiskajos spēkos, es par to esmu arī daudz tā publiski runājusi, ja tu vairāk izrādi iniciatīvu un ja tu esi viens no cilvēkiem, kas cenšas tā kā iet pa priekšu un strādāt bišķi vairāk nekā varbūt citi un parādīt sev vairāk kā citi, tad tas nav tik neizdarāms un es domāju, man tas bija daudz dažādu faktoru kopsavilkums. Es, man liekas, partijā iestājos tikai jūlijā 18. Gada kandidēju Saeimas vēlēšanās. Tad 3 mēnešus ziemā bija deputāta palīgs un pēc tam mani vienkārši uzaicināja kļūt par es esmu konkrēti padomnieci sabiedriskajās attiecībās, tā kā es nodarbojos ar visu, kas ir tāds ārējais tēls. Un vienkārši redzēju, ka es to spēju darīt un gribējās jaunu cilvēku komandā ministram kādu, kas varēs strādāt atšķirīgi un ne tādā ierastā ierūsējošā veidā, jo tā politika arī mainās un mainās, tas man liekas, ir jāmainās veidam, kā mēs arī to pasniedzam citiem, tāpēc, lai tas nebūtu kaut kas tik garlaicīgs un sauss, bet lai tas būtu saprotams ikvienam.
Un es esmu ļoti priecīga, ka manī šīs īpašības ieraudzīja, un tā es jau gadu kā tur strādāju. Brīžiem šeit, ka tu arī saviem sekulētājiem, kas ir jaunieši, mēģina parādīt to, ka politika nav tāda ierūsējusi, tas ir interesanti. Tas ir ļoti interesanti, un es domāju, ka ja man tas varēja tik ļoti interesēt, tas jebkuram var interesēt, vienkārši vajag iedziļināties, jo kādreiz es īsti, varbūt sanāk, es nezinu, skolas laikā vispār nesakoju, man liekas, tik ļoti līdz ziņām, man tas nebija aktuāls kaut kā pa citām lietām domāju, bet tikko tu sāc par kaut kādu vienu tēmu interesēties, tāpēc man interesē, kas notiek tālāk, kas pēc mēneša, vai kaut kas ir pavirzījies uz priekšu, un tāds kaut kā aiziet. Un ir jau tā, ka tajā politikā ir kaut kādas patterns, kas atkārtojās, nezinu, ik pa 10 gadiem, tur kaut kādas lietas jau paliek tādas pašas, bet kopumā, nu, visu laiku ir actions, tas noteikti nav garlaicīgi, tā ir viena no lietām, kas man tajā patīk, tā kā vienkārši vajag lasīt ziņas, tiešām vajag iedziļināties, vajag interesēties un vajag izrādīt iniciatīvu. Un izrādīt iniciatīvu, man liekas, jebkurā sfērā tu vari jebko sasniegt. Es arī vienmēr saku, ka mēs dzīvojam tik mazā valstī un citur, es pirmkārt nekad dzīvē nebūtu citā lielākā valstī tādā amatā. Es pieņemu, ka es arī nebūtu tādā amatā, ja es būtu kādā citā partijā Latvijā. Un mēs tomēr dzīvojam vietā, kur tu vari būt liela zils mazā dīķī ar mazāk darba varbūt nekā, mazāk laika, es pateiktu, nevis mazāk darba, bet mazāk laiku tu sēziņam nekā citur, kur tu būtu maza zils lielā dīķī un tur izsisties arī daudz grūtāk. Tāpēc Latvija man šķiet ir brīnišķīga valsts, kur tiešām attīstīties un augt, tāpēc, ka daudz vieglāk var sasniegt dažādas iespējas, daudz mazāk rokaspiediens starp cilvēkiem ir vajadzīga, lai tu tiktu līdz kaut kādam savam sapņu kontaktam vai sapņu darba devējam. Tā kā vienkārši jādara, jāmeklē un jācenšas un uz to mērtiecīgi jāiet. Pauli, runājot par tevi un tavu attīstību un visu tos, ko tu esi gājusi, 24 gadi, Entija sekotāja Instagram un tagad izdot arī savu grāmatu. Un tas, tu neesi nekad slēpusi Instagram to, ka agrāk jau sports mēs tev neinteresēja. Kā tu līdz tam nonāci, ka ir jāmaina savu paradumu? Oh, tas ceļš vismā tik gars. Tā īsā teikumā izstāstīt, bet ir tā vienkārši. Es sāku mācīties Rīgā un aiziet prom no ģimenes, no mājām, viena pati dzīvojot, visu laiku sanāca neuzlīgi ēst un tablīdzīgi, un es pieņēmu svarā baigi. Un tajā dienā sapratu, nē, man ir kaut kas jāmaina dzīvē, un es sāku iet sporta zālē 17 gados, nē, man bija 16, gan arī 17 jau tulī palika. Un tā es sāku iet sporta zālē, man tas tā aizrāva, nu, kad vienkārši sapratu, tas ir mans, es tieši tajā laikā mācījos interjera dizainu. Un sapratu, tas ir vispār kaut kas uz otru pusi, man tas neinteresē, sapratu, ka sports tas, ko es gribu darīt. Un tā arī tas notika teorētiski, un tas bija tas gads, kad īstenībā Latvijā arī parādījās Instagram. Un es sāku aktīvi dalīties ar to sociālajos medijos. Latvijā tajā laikā vēl nekas īstenībā tāds nebija. Tāda fitness cilvēka kaut kāda Instagram Latvijā nebija. Un es domāju, tāpēc arī tie cilvēki sāka sekot aktīvi līdz un joprojām seko. Un kā Bejā teica, baigi piekrīt, ka Latvijā tiešām īstenībā ir liels. Tad cien liekas, ka ko mēs šeit, ko mēs varam izdarīt, maza valsts, kas mēs tāda esam, nu, ņemot vērā uz citām valstīm, jā, bet īstenībā, jā, mums nav tik daudz to cilvēku, kas kaut ko dara tajās nišās super un skaļi un plaši, un tāpēc es domāju arī, varētu teikt, ka tāpēc tā izaugsme ir tik liela. Es nezinu, kā būtu, ja es, piemēram, Amerikā kaut ko tādu darītu. Varbūt tur jau 10 tādas citas ir, kā es, iespējams. Tāpēc tie no Amerikas, piemēram, ņēma piemēru. Vai tu meklēji piemērus, kā iesāc? Jā, es tajā laikā, kad tas Instagrams parādījies, es sekoju ļoti daudz amerikāņu fitness modelēm un skatījos, ko viņas tur ēda un dara. Un kā viņas vispār to dara, jo Latvijā nebija piemērus, uz ko skatīties. Un, tā kā jā, es domāju, Amerikā ir tik daudz tie cilvēki tādi, nu vispār visā pasaulē. Latvijā mums tomēr nav tik daudz to lielo zivju. Un tāpēc ir vieglāk arī, piemēram, man pavāra grāmata, kur pieminēja, Latvijā vēl nekas tāds nav bijis. Protams, ka cilvēki mums interesanti to redzēt. Es pieņemu tajā pašā Amerikā vai Krievijā. Tur ir kaut kas tāds jau līdzīgs. Un tāpēc, man liekas, arī tas veiksmes stāsts ir tāds, kāds viņš ir. Un man prieks, ka īsmēr esam Latvijā un cilvēki tiešām daudz atbalsta arī. Kāds prieks ir dzirdēt, ka kāds pasaka, ka ir prieks būt Latvijā? Yes. Tā bieži negadās? Jo man ir arī pieredze. Es dzīvoju Francijā man nāko 2 gadus. Un, nu, franču mentalitāte, pret latviešu mentalitāte, nu, es nevarēju, man bija tā, tur ir skaisti, tur ir forši, tur ir cilvēki smaidīgi, jā, bet, nu, tas nav tas, man patīk, ka mēs latvieši esam tādi vienkārši, citreiz, ai, ko tu tur
tirgu tantu, kas sāk kauties. Man tas patīk, es nezinu, man patīk tie cilvēki, tā mentalitāte mūsu, tie ir manējie. Ja? Un, tāpēc man tiešām gribas atrasties mājās, un kas pārvācas atpakaļ uz mājām, es biju tik laimīga. Beidzot, cilvēks man saprot, un jā, tāpēc tiešām patīk Latvijā dzīvot, un negribas dzīvot ārzemēs, nu, vismaz tuvākajā laikā vairs ne. Tātad mēs nevienā brīdī neredzēsim to, ka Paula pēkšņi pārvācas tuvākajos gados. Nevar teikt nekādi, jā, nevar zināt. Turbūt man tur uz Ameriku piedāvājušot. Nu, protams, kādu laiciņu var padzīvot, bet tā iedomājoties sev visu dzīvi un vēl varbūt ģimeni veidot ārzemēs. Nē, kaut kā neredz to. Emīla, kā ir ar tevi? Kā tu 20 gados saprati to, ka kino režija ir tas, ko tu vēlēsi darīt? Un vai brīdī, kad tu uzzināji, ka es nominēsu Lielajam Kristupam, nesāk tā kā tricēt ceļi nedaudz? Es vēl aizvien neesmu īsti sapratis to, kāpēc es eju kino režijā un vai tas ir tas, ko es arī darīšu, bet man šķiet tas normāli un jā, nu 20 gadi tas ir tāds dīvains vecums, tikko izaudzis no kaut kādas pusaudžu kājas, kuras vienkārši nesakoju īsti nekam līdzi un ar vienu kāju tā kā pieaugušo pasaulē un jāveic kaut kādas pieaugušo lietas un tad tīpši to visu Kristapu man bija tāds ļoti nu, sajūta, ka tur esmu svešs tajā visā, jo tā mana pieteikšanās Kristapam bija tāda, nu jā, man ir filma, viņa principā atbilst kritērijiem, nu, lai aiziet, un tad es nonācu līdz šim, tā kā tas viss ir tāds viens liels virpulis, kur, nu, kā mēs jau arī šī sarunas temats ir vienkārši kaut ko mēģināt un darīt, bet, nu, tas nekad nav bijis tāds, kas... Iedomājos, ka jā, es tagad tur pēc vidusskolas uzreiz iešu studēt kino režiju, uztaisīšu filmu, tā man kaut kā tas nāca ļoti dabīgi un principā droši vien iespējams labākajā veidā kāds varēja notikt, ka arī šī filma, ko es uztaisīju, viņa nāca kā mans kaut kāds sirds projekts. Tas nebrīd nebija tāds, man obligāti jāuztais kaut kas un nezinu, tur jāiesniec. Jāpārdod Netflixam, jā. Tā kā, jā, es domāju, es pats arī pēdējā laikā esmu daudz domājis par to kaut kādu steidzību varbūt, kā mums, mēs šeit tomēr esam tiešām jaunieši vēl ar ļoti daudz laiku savu priekšā un ka mēs esam ļoti tālu jau tikuši un tīpaši, ja mēs runājam par to kaut kādu Latvijas mērogu, kur tu var 23 gadu vecumā jau būt tik augstā amatā, ir nedaudz bailīgi domāt, nu, kā tu pavadīsi visu atkušo savu laiku, kur vēl tālāk, jo man arī līdzīgi šobrīd iegūstot šādu balvu šādā vecumā, tas uzliek tādu zināmu spiedienu par to, nu, kas tad tagad, kas būs tālāk. Mm. Atgādam, kā sauca filmu? Koris, diriģents, kamēr. Nu, tas normāli neatcerās cilvēki, arī bet skatuvis ir jaukuši. Bet viņi zina, par ko tas ir. Jā, tur ir kaut kāds diriģents un koris, un laikam tas koris, kamēr kaut kas dzirdēts. Kaut kas kamēr. Paldies tev par tavu ieskatu. Protams, ir svarīgi atcerēties, ka nav pareizās receptes ceļā uz panākumiem, kā jau mēs šeit arī citā domnīcā dzirdam, tad ir ļoti dažādas pieredzes, ir ļoti dažādi ceļi, un nav tāds viens pareizās receptes, kā kaut kur tikt, kā kaut ko sasniegt, bet, protams, vai bērni vērtīgi atcerēties arī šeit minēto par to, ka Latvija ir tieši tik maza, lai daudz ātrāk varētu kļūt par lielo zivi. Vai jums šķiet, ka jūsu panākumiem ir kas vienojušas kāda īpašība, vai tas būtu pamēģināšana, kas slikts nenotiks, vai vēl kas cits, vai neatlaidība? Nu, es sadzirdēju, jā. Viena lieta, kas bija kopīga, kad, man liekas, tas kā baigi nenospraudu, ka es to izdarīšu, bet tas tā ir dabīgi. Jā. Tu vienkārši kaut ko iemīli, tu saproti, ka tas ir tavs, un tomēr mīlot to lietu, ko tu dari, un izturoties pret to ar cieņu, tās lietas, tās iespējas viņas pašas arī nāk kaut kāds. Tieši tā, ja darīs to, kas to patīk, tad viss notiks. Tā droši vien arī tā viena no lielākajām problēmām ar šīm tā jaungada apņemšanām, jo tur kāds bija rakstījis, kas man likās fascinējoši, ka viņš vēlas šajā gadā sākt profesionāli dziedāt. Man tas šķiet, nu tā kā... Sākumā sāc neprofesionāli dziedāt. Nē, nu jā, pirmā kādā, kāpēc es izdomāju, ka okay, tagad no 1. janvāra sākšu profesionāli dziedāt, kā tu līdz tam tiec, kāpēc es izdomāju, ka vispār dziedāšana tik daudz jautājumu. Man šķiet, ka neviens no mums nebūtu, jā, 1. janvārī es iešu politikā, es tagad tur... No profesionāls. Profesionāls. Jā, es būšu profesionāls politikā. Ne šāds tāds, profesionāls. Vai būšu profesionāls kino režisors, uzreiz no 1. janvāra. Jā, es vienkārši 1. janvāra izdomāju, es tagad būšu kino režisors. Nu, nē, tas tā nenotiek. Man šķiet, tāpēc arī tās apņemšanās. Nu, ir foršas kaut kādām mazām lietiņām, tur tiešām nedaudz vairāk kaut kam pievērst uzmanību, bet kaut kādas tās lielās lietas var bīdīt tikai tad, ja tev tas kaut kā, nu,
tev iekšā vienkārši tas viss maisās, un kā arī šeit jau tika runāts par to, ka nu, tu vienkārši lasi kaut kādas ziņas, sāci interesēties par to, un tev aizvien vairāk tas tā kā ievelk savī, un es domāju, ka sporta ir līdzīgi, ka tu vienkārši kaut ko sāci darīt, un tu redzi kaut kādā brīdī to visu progresu, un tu redzi, kā tas izmaina tevi. Tas ir tāds process, kas tevi pilnībā ievelk, un tu, ja tu tam māki pilnībā doties, tad arī nav nekādu iemeslu to nedarīt profesionāli, kā profesionāla dziedāšana. Hazards. Jā. Tagad cits Donijas turpinājumā noklausīsimies kamriņu braucējus Ulz Zirnas komentāru par to, kā izdodas, kā neizdodas, kā atpūsties un gal galā, kā viņa sadzīvo ar sportu, ar neveiksmēm un sacensībām. Čau, es esmu Ulz Zirna. Par mērķiem un motivāciju runājot, manuprāt, motivācijai nevajadzētu būt kaut kam tādam, kas ir jāmeklē katru dienu. Es uzskatu, ka galvenais ir dzīvē darīt to, kas tev tiešām patīk. Tad arī motivācija nāk tam visam līdzi. Noteikti svarīgi ir izvirzīt mērķus. Gan mazos, tādus, ko ir vieglāk sasniegt, un, protams, tos lielos. Un tik lielus, ka viņi mūs biedē, un ka viņi bieži vien pat šķiet neaizsniedzami. Bet tajā pašā laikā ir arī jāizveido plāns un jāsaprot, kas būs tas, ko tu darīsi un kas tev ir jādara, lai šos mērķus sasniegtu. Un tām ir jābūt lietām, ko tu vari darīt katru dienu pa maziem solīšiem, lai sasniegtu tos savus mērķus. Tāpat kā neatlaidīgs darbs, tikpat svarīga ir arī atpūta. Tā ir lieta, kas dažreiz arī man sagādā problēmas, tāpēc, ka vienmēr gribas darīt vairāk, vienmēr gribas darīt labāk, bet tu nevari pilnvērtīgi strādāt, ja tu neesi atpūties. Un tad dažreiz uznāk tās sliktās dienas, kad tu esi pārguris, nav spēka, ka viss liekas tik grūti un viss ir slikti. Un svarīgi, manuprāt, ir tajās reizēs saprast to, ka tas ir normāli un ka tā ir procesa sastāvdaļa. Tāpat arī ir jāsaprot tas, ka neizdošanās un neveiksmes, ka tā ir patiesībā milzīga pieredze un ļoti vērtīga pieredze, kas mums ir vajadzīga, lai mēs attīstītos. Kā ar jums pašiem, cik bieži jūs analizējat savas kļūdas, jo tādas gadās? Tādas gadās tik bieži. Regulāri. Piemēram. Man šķiet, mēs esam tādā vecumā, ka kļūdīties ir dabiski un tas ir nepieciešams, un tās kļūdas dažreiz ir smagākas, dažreiz lielākas. Kādas savā darbā ir pārsvarā, tavas kļūdas? Pārsvarā tās labi, man gandrīz katru dienu sanāk kaut kādas drukas kļūdas kaut kur, bet tas ir sīkums, bet dažreiz tās ir tādas varbūt diplomātiskākas lietas, kas sanāk kaut kā bišķi kaut ko nojākt. Tas nekad nav nekas tik dramatisks, bet ir tik daudz detaļas, ka tu iegrimsti jaunā laukā, tad šobrīd es jau zinu, nu, es apzinos visu, ko es esmu par šo gadu sadarījusi, un tad visu laiku jāskatās atpakaļ, ka kas bija labi, kas bija slikti, jo kad tu tajā visā ieeji, nu, viens ir politika super, bīdam, tur jaunieši viss pārējais, bet ir arī ļoti daudz apakšā, protams, birokrātija un likumi un normas un ētika un viss pārējais, kas ir jāievēro. Un tad, nu, dažreiz sanāk uzkāpus grābekļi, bet tas nav nekad tā, ka nelabojami, tāpēc jā, bet regulāri noteikti. Jā, nu, tādā ziņā man šķiet, ka varbūt mūsu abi kļūdas nav tā kā, nu, es atļaušos teikt netik nozīmīgas, jo tā kā, ja es kļūdos, tad vienkārši man sanāk kaut kāda ļoti viduvēja vai slikta filma, vienkārši cilvēki nenāks viņu skatīties, viņam baina, ka sliktāks no tā, nu, nebūs. Droši vien politikā nokļūdīties, tas jau ir zinām atbildības sajūta. Es teiksim, es neesmu ministrs, tāpēc man nav tik lielas tās kļūdas, viņas vairāk ir manas maziņās tādas. Bet, jā. Nu jā, nokļūdīties ar lēmumu pieņemšanu, jeb kādi jūtas nopietnas lēmumus, tad nu, tas seko mūžību līdzi un pēc tam tev atcerās pēc kaut kādas tur tās vienas lietas, ko tu tur izdarīji. Vai tā viena vārda, ko tu angļu valodā pateici nepareizi? Jā, vai viena no Daguna neizvilka. Nē, tā bija nagu graušana. Tas bija ienadzis. Palkā ar tevi un tavām kļūdām? Vai skaties tā vai vienkārši pāri? Es piekrītu, mums sanāk veidot daudz kļūdu, jo
tas, par ko iepriekš runājām, ka nav jau tādi līdzīgi, kas dara kaut ko, mēs mācītos no viņiem, kā darīt precīzi. Mēs tā kā darām to savu lietu, ko, kas nav bijis, varbūt nav redzēts, tā neviens nav darījis, un tu visu dari tā kā no nulles. Protams, ka tu kļūdies šajā procesā, bet drugas kļūdas man arī bieži. Jo es esmu tā, ja man kaut kas notiek un vajag kaut ko ātri ierakstīt, pēc tāda emocija, viņa tur rakst, ātrāk ielikt, pastāst, ka tam tu vajag. Funkcijas, jā. Vai arī kāds komentāros vienmēr pateiks, ka kaut ko neesi uzrakstījis pareizi? Tas ir pirmais, nekomplicēts kļūda. Piemēram, šodien es sajaucu valstu karogus netīšām postā, tāpēc, ka es tā kā noklikšķināju vienu sānu. Un tad piezvanīju no attiecīgās valsts vēstniecības un nokomentēju, ka šis nav mūsu karogs. Un tas bija vienā mazā Facebook postā, es uzreiz nomainīju, bet tāpat tās, nu tā ir kļūda. Vismas piezvanīju. Tad piezvanīju. Vēdrās sakņad, jā. Tādā ziņā diezgan traki tiešām dzīvot šajā laikā, kad... Nu, piemēram, es pieļauju kļūdu, tad, piemēram, savā filmā, tad par to uzreiz tiks rakstīts recenzijā vai kaut kādā tā. Un droši vien, ja politikā tiek kaut kas pieļauts, tad mums jau ir vesela laikrakstī pilni, kas ir domāta tieši par politikas lejām. Tādā ziņā, jā, ir grūti pieļaut kļūdas un tās, tā kā, nu, viņas paliek publiskas, kas ir. Un arī vienmēr saglabāsies internetā. Jā, kas ir diezgan traki. Ja, piemēram, arī šajā gadījumā, kā tu saki, tu samaini netīšām valsts karogu. Emoji, jā. Nu jā, un tu tā atvar nomainīt, piemēram, nu, es tagad esmu uztaisījis filmu, es zinu, ka tur, nu, ir tādas problēmas, es tā kā vairs neko tur īsti nevaru mainīt, viņa tāda ir. Un jā, tā kā ir diezgan traki, bet kļūdīties ir jāmāk un jāuzticās tam, ka... Nu, jā, pat nevis tam, ka viss kļūdās, bet par to, ka, lai cik arī tas klišējas neizklausās, ka no tām kļūdām tiešām var ļoti labi mācīties, jo tā, ka tev kāds cits, nu, kaut cik jēdzīgi pastāst par to, kāpēc tas kļūdījies, kur tas kļūdījies un varbūt arī kā to uzlabot, tas atmiņā iespējas daudz labāk nekā. Es domāju, tagad tev būs grūti netīšām emojīs. Jā, es tagad emojīs, noteikti pievēršīšu lielu uzmību. Mēs katrs, mēs šķiet, esam katrs savā nozarē, savā ziņā camlauži. Un tas ir tas, ka es varētu paskatīties uz kādu vecāku pieredzējušāku politiķu un mēģināt viņu kopēt, bet tā vairs nebūtu es un pazustu viss tas labais tajā, ko es daru. Tu pazaudētu savu autentiskumu. Tieši tā, es vairs nebūtu tas pats cilvēks, un tad arī nebūtu un par mani neietu vēlēt, teiksim, tāpēc, ka priekškam, nezinu, balsot par jaunu cilvēku, kas ir tāds pats kā tie pārējie, par kuriem, nu, kurus it kā cenšas no tās politiskās arēnas varbūt izdzīt, un tas pats arī, tu biji pirmā Latvijā fitnesa, teiksim, blogere. Tu esi ļoti jauns kino režisors un filmas vispār tāda lieta, kur tev katru reizi viss ir jādara no jauna, un kad tu dari kaut ko pirmo reizi, protams, ka, nu, tev jau nav nevienas, ko paskatīties, tu centies pats to smago pasauli kaut kā navigācijas uztaisīt, un beigās jau izdara trīs reizes, uzkāp uz grābekļa, pēc tam ir okay, tā kā. Un trešajā reizē droši vien vairs tā nesāp, trešajā kad reizē viņš trāpīja. Jā, tā nesāp, un ceturtajā reizē varbūt neuzkāpsi. Kā jums ir, atgriežoties no kļūdām pie motivācijas, kā jums ir motivācija vai un kā jūs motivējat savu ikdienā? Ja absolūti negribas vai kaut kas nesanāk un tomēr vajag sev iespert. Es man grūti teikt, ja dari to, kas tev patīk, tad motivācija baigi, man liekas, nav jāmeklē. Tas no sirds kaut kā nāk. Nu, es arī pati teicu, ka jādara tas, ko tu mīli. Es ļoti bieži ienīstu savu darbu, tā kā godīgi, tāpēc, ka nu, nevienā darba vidē nekur nav nekad tā, ka katru dienu viss ir super un saulspīda. Jā, izcili. Protams, ka tajā gadās labākas dienas, gadās sliktākas dienas un strādāt tāpat vajag vienmēr. Un, nu, man tādas specifiskas lietas, ko es daru, man ir vienkārši viena klade, kura nu jau viss ir pilna un es savu lieku katru dienu tikko man kaut kas ienāk, tāpēc, ka man darba pienākumi ļoti, ļoti dažādi un man ir daudz kas jāatcerās. Es vienkārši taisu to-do listiņus, bet tā, ka man ir klade, kur ir nebeidzams to-do lists, vienkārši tā kā, man liekas, pusklade jau pilna ir. Un tad vienkārši var šķirt un skatīties un tad uzlikt savu kādus termiņus. Un tas ir ļoti ērti, jo man patīk, ka es fiziski kaut ko uzrakstu un tad arī tu beigās to izdari un neaizmirsti kaut kādas lietas. Un tā ir motivācija, ka tu tomēr izvītro ārā un ir tāds, jā. Emīl, tu esi students, kuram ir lielais Kristaps, labākā debija. Kā tu sev motivēji iespējams pat turpināt studijas? Es pateiktu to, ka es jau visu protu, man rekur ir balva, man šo nevajag. Jā, nu,
Man šķiet, ka mākslā tas ir ļoti īpatnēji, jo, piemēram, šajā gadījumā, ja tev priekšā ir kaut kāds sarakstiņš lietām, kas tev ir jāizdara, tev kāds pasaka, izdara to un tā. Un viss forši, un arī varbūt, nu, es, nav tā, ka tās ir kaut kādas šausmīgi elementāras lietas, tur vienkārši uzraks kaut ko un tā. Protams, ka tur arī jāpieliek tā domāšana, un tāpēc man vienmēr šķiet pilnīgi absurdi, ka man, nu, piemēram, kā režisoram jāraksta scenārijs, un es, man ir, nezinu, dota 2 mēneši, un es vienkārši skatos baltā tukšā lapā, un nekas nenāk. Un tas ir tas brīdis, kad tu tā kā vienmēr esi domājis, ka jā, šis ir tas, ko es vēlos darīt, un tad tu sēdi tevā savā tur, istabā vai kaut kur, nezinu, citur, kur strādā, vienkārši skaties uz tukšu baltu lapu, un tajā brīdī tev pazūd tā motivācija varbūt, jo tu saproti, ka tev tas nenāk tik viegli un tik dabīgi, un tas, ko tu vienmēr esi vēlējies, nav tik skaisti, un tu neesi varbūt tik talentīgs, un viss nav tik superīgi, bet tas vienkārši viss nāk ar laiku, jo tā padarītā darba sajūta, man šķiet, ir tas, kas ir viens no galvenajiem motivatoriem. Es domāju, ka sportā ir ļoti līdzīgi, un iespējams, ka politikā arī, tad, ka tu esi beidzot panācis kaut ko savu, tas ir tā vērts, bet arī man personīgi pašam vismīļākais process ir tiešām tas, kad, ja mēs atkalējam atpakaļ šo scenāriju rakstīšanu, ka tu pārvari to pašu sākumu, un tu sāc iet tajā ritmā, un tad tu sāc to izbaudīt, jo bieži vien tas sākums ir mokošs, un tev gribas, lai Google izdēš tavu kino režisoru status un mainīt profesiju un darīt kaut ko vienkāršāk, bet tajā brīdī, ka tev tas kaut kā sāk iet uz priekšu, tas man šķiet ir ļoti patīkami un bieži vien pat patīkamāk nekā tas gala rezultāts. Vai ir iespējams iemācīties savu disciplinēt? Sportisti sev disciplinē, viņi iet uz treniņiem, cenšas, strādā, vai arī ārpus sporta ir iespējams iemācīties disciplīnu? Jā, protams, bet arī īsmēr, jebkurā citā profesijā sports palīdz to raksturu veidot disciplīnu. Jebkuram veiksmīgam cilvēkam, ka paprasa, viņš saka, sports ir viena no tām lietām, kas viņam palīdz arī biznesā. Un, jo tu ļoti fiziski iemācoties kaut ko darīt, ko tu negribas, arī morāli uzreiz to dari, un tā kā tas ir iespējams viennozīmīgi. Vai jūs sportojat? Jā, bet manā gadījumā tas ir nedaudz atšķirīgi. Man nav sevi jādisciplinē sportot, jo es beidzot pēc 24 gadiem esmu atradusi sporta veidu, kur es tā dievinu, ka es nevaru sagaidīt treniņus, tā kā uz treniņiem iet, tā kā man tas ir boulderings, kliņškāpšana. Un es tiešām, man vakar bija treniņš, es nevaru sagaidīt nākamu otrdienu, kad man atkal būs treniņš, jo diemžēl viņi ir otrdienās un trešdienās. Bet jā, nu es uz sportu skatos tā, man patīk izbaudīt to procesu, un es beidzot esmu atradusi kaut ko tādu, kur es katru sekundi izbaudu vienkārši. Jo, nu, dzīvē ir daudz, ikdienā tik daudz stresa un grūtība, ka man vēl spiest sev darīt kaut ko, kas man nepatīk, vēl ārpus darba. Nu, mans nestrādāt vienkārši, es uzmastu pēc nedēļas. Emīl? Nu, man tas ir ļoti epizodiski. Kaut kādu brīdi es centos aktīvi sportot, gāju sporta zāli un visas šīs te mūsdienīgās stilīgās lietas. Un tad kaut kādā brīdī tu uz īsu brīdi pārtrūks, un arī tas, kas tika jau minēts par to, ka jāmāk atpūsties. Un, nu, ir, tā atpūta ir uzvarējusi. Tā atpūta iespējams ir uzvarējusi, bet arī tas brīdis, kad gribētos pie tā atgriezties, un atkal mums atgriežamies pie temata par to kaut kādu laiku plānošanu, kad tu skaties kalendārā, un nu nav. Nu, vienkārši, nu, nav. Tad ir tā diezgan traki, bet man šķiet tā svarīgāka atziņa, ko esmu pats ieguvis par tieši šo te kaut kādu laika plānošanu, kas, nu, protams, var ierakstīt Google šo te atslēgas vārdus un atrast veselus sarakstus, kā tur labāk plānot savu laiku un kādas tur darbības darīt, bet es vienkārši esmu ļoti labi sapratis, ka man tāda lieta kā brīvais laiks nav. Man vienkārši viss ir aizņemts, un tad es izdomāju, kuru no šī aizņemtā laika es tā kā varu ieplānot kaut kam citam. Un es domāju, ka līdzīgi man vajadzētu darīt sportu, jo jebkurā brīdī, kad man kaut kas izskrīt, parādās kaut kas cits, ko es varētu darīt. Tāpēc tāds termins brīvais laiks man personīgi nepastāv. Es domāju, ka iespējams ir ļoti daudz cilvēkam tāds pastāv, bet man tas ir vienkārši, es domāju, arī kā daudziem citiem, ka tu piespied sevi ielikt šajā grafikā kaut ko tādu, kas, nu, piemēram, šajā gadījumā sporta. Paldies jums par jūsu atbildēm līdz šim brīdim. Esam noskaidrojuši arī vairāk par jūsu pašiem un sportošanu. Skaidrs, ka Paulā nav jājautā, vai viņa sporto, un tas būtu diezgan savādi. Bet rādījums ir domnīca atgriezīsies pēc nelielu brīžu, tādēļ paliec kopā ar mums, un tikmēr piecelvē ētrā mūzika. Saruna platforma Cita domnīca.
Raidījums Cita Dormītes ir atpakaļ, un iepriekšējās divās raidījuma daļās mēs sapratām, kādi ir šīs dienas viesu stāsti, ar ko viņi nodarbojas, vai viņi sporto vai nē, un vai 1. janvārim viņu dzīvē ir kāda īpaša nozīme. O, piemēram, Pauli ikdienā trenē cilvēkus, palīdz viņiem iegūt labāku fizisko formu, vai ir vēl kaut kas, ko pievienot šiem labajiem darbiem? Radu receptes veselīgās, ar kurām dalos sociālos medijos. Un tāda kā sevis attīstīšanā nemitīga. Tāpat filmēšanās, fotografēšanās, dalīšanās ar to medijos. Kaut kādu video veidošanu, kam es mēģināšu atrast laiku šogad. Nu, kaut kā tā, jā. Beāt veic dažādas pienākumus, kā ekonomikas ministrs sabiedrisko attiecību padomniece, un arī sociālos tīklos cenšas parādīt jauniešiem to, ka politika nav neinteresanta, garlaicīga vai sastāvējusies, un to parāda tieši no jauniešu perspektīvas. Tikmēr Emīls ir radījis filmu, kas ir iegūsi balvu kā labākā debija, turpina, es ceru, strādāt ar filmām un studē arī kino režiju. Daudz dažādi stāsti. Ja jums ikdienā nākas nokļūt situācijā, kur jūs atopaties rutīnā, kā jūs cenšaties no tās tikt ārā? Vai jūsu profesijās ir iespējama rutīna? Uz ceļojumu. Ceļojums uzreiz. Uzreiz tik līdz jūti. Biļets, jā. Patiesībā es piekrītu. Pat uz brīvdienām izbraukt. Mm-hmm. Piektdienas vakarā un palikt sestdienas vēdienu. Vai pietiek ar braukšanu, piemēram, uz Lietuvu, Igauniju vai jābrauc tālāk? Nē, pietiek mierīgi. Mm. Kaut vai uz citu pilsētu Latvijā vienkārši atslēgties no tā ikdienas. Jā, dar arī Latgali. Mierīgi. Jā, es domāju, tiešām pat tāda izbraukšanas kaut kādu savu vasarnīcu vai kaut ko tādu. Es personīgi zinu, ka man šķiet, ka kā mums visiem tagad decembris ir tāds liels saspringuma laiks, un tā kā viss ir jāpabeidz līdz gada beigām, tāpēc, ka tad ir 1. janvārs, šis mistiskais datums, kad viss jāsāk no jauna. Un līdz tam es droši vien tāpat kā daudz citi cenšos pabeigt visu iesākto, novest līdz galam, un ļoti ceru, ka es varēšu pavadīt nedaudz brīvu laiku vienkārši savā asanīcā un, nu jā, savā ziņā iesākt jauno gadu tā no jauna. Kā jums ir ar brīžiem, kad jūs iespējams noraujoties, Paula, vai tev gadās norauties un apēst kaut ko neveselīgu, iespējams kaut ko tādu, ko tu pat Instagramā neliktu sakotājiem, nerādīt to, ka šodien paslīdēju? Jā, es pirms šī raidījuma iegāju lidiņā, paņēmu šašliks, es pasneņu. Bet man bija fotosesija no rīta. Un, nē, man bija fotosesija. Man bija fotosesija un es sapratu, nē, man šodien jāpat kaut kas. Man arī tāds nogurums mazliet un tas decembris beidz nost. Un jā, tad es šodien sev tā kā. Nu, man tā ir ar to ēdienu. Es uz viņu skatos savādāk. Man viņš nav tāds ikdienišs kaut kāds saprotams komforta ēdiens. Man tā tiešām ir svētki, tad es atļaujos kaut ko paēst. Un tas ēdiens garšo pavisam savādāk. Tā ir disciplīna. Viscīņa. Pēc, kā tu tiec galā ar sevi dienās, kad tu gribi gulēties pēc mājās, neko nedarīt, nekustēties, nekur neiet? Un pēdējos divas mēnešus, man liekas, tikai to vien gribu. Tātad no rītiem tu sēdi uz gultas malas un vienkārši domā, kāpēc es šo daru? Gluži tā nav, beigās es pieceļos vienmēr, bet tā pirmā sekunda, ka nē, lūdzu, nē. Bet ir tā vienkārši, kad sevi pārāk noslogo, tad tas paliek grūti vienkārši strādāt, tāpēc es saku, man viena no galvenajām apņemšanām vienkārši beidzot ir tā kā. Varbūt aiziet ātrāk gulēt, varbūt nedarīt lietas līdz vieniem naktī, lai jāceļās atkal sešos un saprot, ka tu katru dienu guli 5 stundas. Nav okay, nu arī jau tomēr jau ir 24, paliek smagāk un smagāk ar katru gadu, bet jā, bieži gadās, ka ir kaut kādi motivācijas trūkumi un tā, bet visāk jāatceras tas virsmērķis, kāpēc tu to dari, piškam, tā kā, nu, un manā gadījumā man ir kaut kāds tālāka vīzija, ka katrs solis, ko es spēru, katra lieta, ko es iemācos tagadējā darbā, man noved kaut kur vēl tālāk un arvien vairāk palīdzēt globāli kaut ko mainīt. Ne globāli, bet, nu, vismaz lokāli Latvijā. Vismaz mūsu dīķī. Vismaz mūsu dīķī, tieši tā. Emīli, kā ar tevi? Vai tu medz vienkārši nekustēties, paslinkot? Un kā tu tiec ārā no tā? Nu, pilnīgi noteikti. Bez tā nevar iztikt. Un, lai gan es no 1. septembra tā kā biju pārliecināts, es tagad sāku iet augstskolā un es iešu lekcijām kārtīgi un neko nekavējuši. Un tad tas nē. Ir tāds pirmkursnieka pirmā mēneša viedoklis. Jā, pirmā mēneša konkrēti, jo šobrīd ir palicis tā, ka tu mēģini kaut kā saprast, vai ir vērts iet agri no rīta, ja tu esi iepriekšējā vakarā līdz kaut kādiem trījiem kaut ko strādājis un darbojies.
bet nu, pat to motivāciju ir tā, ka es cenšos uz viņu īsti nepaļauties. Jo, kā mēs šeit jau runājam par... Nu, citreiz, jā, tu nesaproti īsti, kāpēc tu to dari. Citreiz ir ļoti grūti un gribas vienkārši atpūsties. Un tad tu tā kā meklē to motivāciju atkal celties un kaut ko darīt. Es mēģinu aizmirst par to motivāciju, es vienkārši saprotu, ka nu, tas ir jādara. Es esmu izdomājis, ka man tas ir jādara. Es studēju kino režiju, es eju uz to pusi, man vienkārši tas ir jādara. Es domāju, ka ikvienam tas kaut kādā ziņā pat var būt noderīgi. Tu negaidi to, ka jā, es tagad sev sirdī sapratīšu, kāpēc es gribu šorīt piecelties 6 no rīta un iet strādāt varbūt kaut kādā nepārāk patīkamā darba vidē. Tā katru rītu celties un meklēt jaunu motivāciju ir ļoti grūti, tāpēc citreiz ir vienkārši jāpierod pie tā, ka tas ir tas, ko esmu izlēms darīt, un iespējams, ja es turpināšu to darīt, kaut kādā brīdī es nu, atradīšu jaunu motivāciju, kas vienkārši mani vedīs vēl tālāk. Nevis tā kā, lai es izdaru tās lietas, kas man šobrīd jāizdara, bet lai motivācija kalpo kā tāds dzinējspēks lielākām lietām. Ceru, ka mēs visi tagad esam vismaz nedaudz uzlādējušies pēc Ziemassvētku brīvdienām tomēr, tā kā. Es gan lasīju viedokli par to, ka visi decembris cilvēkus nokauj, jo tev ir jāskrien, jāgādā dāvanas, tad ir jāsvin, tad ir jāēd, tad ir jāēd vēl mazliet. Un beigās tu sāc ienīst svētku laiku, un ir sevišķi svēkus ienīst bērni, kuriem tiek iemācīts tas stress visu decembri. Nē, kad tu esi bērns, tad svētki, man liekas, ir forši, jo tev jau pašam nepar ko nav jādomā. Tagad kaut kā tā, Ir jāsāk domāt. Ir jāsāk domāt. Veidojot rādījumu, mēs uzrunājām arī dzīves treneri, lai palīdz mums saprast 5 svarīgākās lietas, kuras ir jāiekļaut savā ikdienā, lai citēju, katra diena būtu veiksmīga. Tādēļ lūdzu uzmanību Daiņa Zeltena komentāram. Es teikšu, laikam ne jau tikai varbūt jaunajam gadam, vispār tā mērķa nospraušanas ir ļoti svarīga, bet... Teikt, ka tas noteikti strādāts, droši vien svarīgāk cilvēkam galvā, ja es ticu, ka mērķi man strādā, jā, tas strādās. Kā formulēt mērķi, teikšu, laikam pats pirmais, ar ko ir svarīgi sākt, tas varbūt pat pirms mērķiem vispār paskatīties uz ilgāku laiku termiņu uz priekšu, vīziju, kādu es redzu savu dzīves vīziju, tas ir iespējams pēc gada, 5, 10, nu ir jābūt ļoti drosmīgam cilvēkam, lai paskatītos, savu 100. Dzimšanas dienu, kad es sēžu pie svētku galda, ko es gribu, lai cilvēki man saka, kādu dzīves nodzīvojas, saskatīt šo vīziju, un ja cilvēkam būs vīzija, kādu dzīves grib dzīvot, arī tā mērķu formulēšana, nospraustos mērķi būs daudz, daudz vieglāk. Lai uzsākt ko jaunu, nu, es gribu teikt, redzēt to rezultātu, ko es gribu sasniegt. Šobrīd ļoti daudz cenās redzēt ar jauniešiem skolās, vecums ir, nu, vecums vai klases ir gan 9., gan 12. Un ļoti interesanti, kad jaunieši šajā vecumā vēl joprojām nezin, ko es gribu, kur es vēlos nokļūt, kādas mērķis vai par ko es gribu strādāt vai ar ko es gribu nodarboties. Un tas pirmais, laikam, solis, ar ko ir jāsāk, ir viena diena, jāpiesēžās vienkārši, jāpaņem baltā A4 lapu. Un, nu, jāvēlta sev mīļajam kādā stunda, 2 stundas klusumā, atpūtā no visiem apkārtējiem cilvēkiem, lietām, viedīrieciem, visa pārējā, un jā, uzrakstīt, padomāt par to, kur es vēlos nokļūt. Ja runājam par jauniešiem, vecāki grib, lai jaunietis ir tāds un tāds, dara to un to. Jautājums, vai jaunietis to grib? Viens ir noteikti svarīgi uzrakstīt šos mērķus, un arī ļoti bieži ir svarīgi šos mērķus pateikt skaļi. Ļoti bieži tas panākums sākās ar pilnīgi mazu solīti. Ir jāzina, kur es gribu nokļūt. Ja es vienkārši nopiršu biļeti, no autobusa aizdīs tur, kur viņš brauc. Ja? Tur, kur citi cilvēki grib. Tur, kur tas šoferīts ir izdomājis. Ja cilvēks zinās, kur viņš vēlās nokļūt, viņš zinās, kādu biļeti nopirkt un uz kurienu viņš grib aizbraukt. Tā kā tas gala mērķis, tā vīzija, tas ir tas, nu, pamats, ar ko būtu jāsāk. Katra diena ir laba diena, lai sāktu rīkoties, lai spērtu šo pirmo soli un sāktu pārmaiņu savā dzīvē. Lielas paldies Dainim Zeltenam par viņu komentāru. Uzreiz jūtamies ļoti motivēti šeit, citā domnīcā. Kam jūs to dzirdāt, piekrītat, kam nepiekrītat? Vai ir kaut kas, kas aizķēra? Man no vienas puses tā ideja par to vīziju, jā, arī man varbūt tāda ir, bet dzīvot pēc viena kaut kāda vienas vīzijas,
varbūt ir ierobežojošais faktors, ne tikai motivējošais, tāpēc, ka tu sev nostādi griestus, un tad tu tālāk pa tiem griestiem necentīsies kāpt, tāpēc man patīk. Vairāk arī, protams, ir kaut kādi tālāki mērķi, bet vairāk dzīvot tomēr katrai dienai un katru dienu darīt to maksimumu, ko es spēju tajā dienā izdarīt, cik ir enerģijas un spēka, tāpēc, ka tu beigās var tik daudz augstāk, nekā tu sākumā biji, to nostādījis to vīziju. Bet, nu, jāsaprot, vismaz, kurā virzienā tu kaut ko dari, tas ir, es zinu, ka tādā mūsu vecumā, jaunākā vecumā ir ļoti grūti vispār saprast, nu, tik daudz informācijas, viss ir tik, man liekas, daudz grūtāk atrast sevi un saprast, ko tu pats gribi, tāpēc, ka ir tik daudz dažādas opcijas un, nezinu, pirms gadiem 80 varbūt to vecāki darīja to, tad tu turpināji darīt to pašu, ko darīja tev vecāki. Un tagad jau tā galīgi vairs nav un tāpēc ir tas apjukums un viss tas informācijas pārplūdums, tāpēc būt jaunietim ir, man liekas, ļoti, ļoti grūti. No vienas puses viegli, no otras puses ļoti grūti mūsdienās. Mums arī apkopojot šos populārākos 5 ieteikumus, jau pirms raidījuma radās doma par to, kā īsti definēt vīziju, kas tad īsti ir tā vīzija, uz kur ir jāiet. Bet tas paliek šajos ieteikumos, ja kādam nodara vīziju, droši var to izmantot. Kā jums, Paula, nemīl ar dzirdēto? Man tā vīzija ir, jā, es vizualizēju lietas parasti. Ja es kaut ko iztēlojos, es piemēram pirms pavāru grāmatas uzrakstīšanas, es jau iztēlojos, kā tā izskatīsies, es redzēju viņu, jau aizvarot acis, redzēju, kā viņa stāva veikala plauktos. Un šodien viņa tieši tā arī izskatās. Tieši tā, kā es biju iztēlojusies. Un arī man ļoti bieži ir deja vu. Ļoti bieži, jo es, tā kā man liekas, es to nospies, patiesībā es esmu taisu jau kaut kad iepriekš vizualizāciju. Un viņa tiešām piepildās, jo tu kaut kas tev tur galvā ieliec, ka tieši tā arī notiks un tā arī būs. Un tāpēc es ļoti daudz vizualizēju arī pa nākotni, tamlīdzīgi tīpaši sportojot. Kad, piemēram, eju pa celiņu vai skrien ar austiņas iekšā, tu klausies un tu vizualizē tās lietas, kuras tu gribi dzīvē redzēt, kuras tu gribi sasniegt. Un man tas ļoti palīdz tiešām tā vizualizācija tieši. Emīl, kā ar tevi? Vai dzirdētais kaut kur palika vai to palaika? Kaut kur palika, jā. Kaut kur palika. Es patiesībā esmu pie Dāņa arī iepriekš pabijis un paklausījies šīs dzīves gudrības. Un es varu tikai uzslavēt cilvēkus, kuriem sanāk pēc šāda plāna struktūrēt savu dzīvi. Jo pateikt, ka vīzija, ka tas ir tas pats pamats, kaut kādā ziņā, jā. Tāpat laikā ir, man šķiet, ļoti, ļoti grūti līdz tam tikt, un iespējams, es pats esmu atdūries par to, ka, ja tu mēģini izdomāt šīs lielās lietas, tas ir uzreiz tik daudz, ka tu apstājies pie tā mazajām, un tāpēc arī tā vīzija man šķiet ir kaut kas, kas izveidojas laika gaitā, jo ir, nu, tas ir ļoti labi, ja tev kaut kas tāds stāv prātā, bet tajā pašā laikā, es cenšos vienkārši daudz vairāk novērtēt kaut kādus tos mazos dzīves un ikdienas sīkumiņus, kas lielā mērā man iepriecina, un tad arī no tā var saprast, kas ir tas, kas tev patīk, kas ir tas, ko tu vēlies darīt, un kaut kādā veidā apkopojot šo visu, arī varbūt radīt to savu vīziju. Bet es esmu pats mēģinājis arī, kā arī tika minēts, nosēsties pie baltas A4 lapas un tagad sarakstīt 10 gadus plānu, 20 gadus plānu, vīziju, visu tā. Nu, tas ir baigi grūti, un es saprotu, ka to droši vien visi arī apzinās. Bet man šķiet, ka tas ir process, kam ir jānāk lēnām un iespējams mokoši reizēm, bet tā vienā vakarā, tāpat kā mēs tagad runājam par 1. janvāri un par apņemšanām, kuras ir jāizpild jau no tāda kaut kāda mistiska pirmā datuma, man šķiet, ka tas, nu, kā jau te arī tika minēts, ka tas zināmā veidā ierobežo un ir vienkārši ir jāsako līdzi sev, savām izjūtām, savām domām, saviem mazajiem dzīves priekiem un jāsaprot, kā tā kops un varbūt veido to, ko tu vēlēsi. Lai nokļūtu pie savu mērķi, skaidrs, ka jāiet cauri grūtībām, kā jūs esat pārvarējuši iespējams lielākās grūtības, ar kurām esat saskārušies? Kā jūs esat gājuši tam pāri ceļā uz labākām lietām? Jāpadomā, ne? Man tas laikam ir bijis, tas smagākais ir bijis tas sadzīvot ar to visu publisko pusi, negatīvo publisko pusi tam visam, jo tas ir, bet to es iemācījos jau agrākā vecumā, tāpēc, ka es biju, man liekas, pirmā YouTubera Latvijā meitene vispār savu laiku, un es no 15 gadu vecuma esmu internetā un visur redzama un dzirdama, un tāpēc arī
tad jau tu iemācies sadzīvot ar to, ka par tevi runās un runās nevienmēr labi, bet šobrīd tas ir vēl tā kā pacelts citā līmenī, jo tagad tas nav YouTube video, kur ir 99 labi komentāri un viens slikts, tagad tie ir Delfi, kur tev par tevi ieliek drausmīgu virsrakstu un ir 99 slikti komentāri un viens, kas ir droši vien kaut kāda tava māsa vai brālis, kas mēģina tevi aizstāvēt, ja? un tu to lasi un ir tik grūti sev neuztver to un iemācīt sev, ka tā nav taisnība, tā nāsmestā ar kaut kādu cilvēku vīziju par to, ko viņi domā un neļaut tam līdz tevīm tikt. Es domāju, ka par šo šis gads ir bijis ļoti izaicinošajā ziņā un es esmu tikusi mierā pat ar sevi. Es zinu savu vērtību, es zinu savas darba spējas un es spēju, es teiksim, spēju pat sevi tagad mīlēt un mīlēt to, ko es daru, ko kādreiz noteikti nevarēju par sevi pateikt. Un tāpēc arī tu lasi un tev liekas, viņam varbūt slikta diena bija, neko. Varbūt slikta diena ir katru dienu. Jā, varbūt arī. Jā, man pilnīgi identiski ir tas pats tā problēma ar to negatīvu, ir tīpaši telefona nīmijos komentārus, bet es nelasu, es tos komentārus nelasu, bet es zinu, kas tur ir, jo zinu, tu draugs, es tur izlasīju, viens tur uzrakstīju, un es saku, par kam tu lasi? Atpalikšu cilvēku komentārus, nu reāli, par kam? Es tieši tā kā bija situācija ar tā kā draudiem, nopietniem draudiem, ka tur solīju žilets pa pastu sūtīt un ko vēl, nu arī tā ir bijis. Nu reāli, rosāpu atpalikšu šiem komentātiem, man līdzīgs stāsts, jā, jo es jau īstenībā jaunībā, jau skolā biju diezgan populārs bērns. Es nezinu, ka pēc jau no pirmajām klasītēm es vienmēr kaut kā vairāk izcēlos citu fonu un man ir nenormāli skola apžoja. Nu tā, kad vaiprāts, man ir īpaši meitenes tik ļaunas skolā. Par citām meitenēm, ja kaut kas vēl skauž un tā, un es vienmēr patiku puišiem un tās meitenes tur vispār, tur jūdzās nost. Un man nodiras, varētu teikt, pilnībā no galvas līdz kājām. Nu lūk, tā kā tas uzaudzēja jau bērnībā iespējams to ādu, bet, protams, tagad ir cits līmenis. Var teikt, tu uzraksti grāmatu, un ja par tavu darbu kaut ko slikti saka, tad ir tas savādāk nekā kaut personisks lietas. Nu, tev tur mati tāda, vai tev tur dibens tāds, vai kaut kas tāds. Tas savādāk, bet tagad tavu darbu tā nolaikt, tas ir kaut kā tā dziļāk. Bet šogad arī ļoti iemācījos pie tā strādāt, kad neņemt tik ļoti galvā to visu, un tad kaut kā vieglāk palikt dzīvot, un vienkārši nelasīt, vienkārši neskatīties tās ziņas, un lai jau rakst. Kad jau, ka mamma vai brālāns vai māsīts komentārās sados iekšās tie, kam vajadzēs. Vienmēr sadot. Emīli, kā tev ar grūtībām? Droši vien tā nozīmīgā lieta, ka šeit arī iezīmēs, tas, ka tam ir jāaiziet cauri. Vismaz kaut kādā posmā. Man arī tas ir, es domāju, kā daudziem bijis kaut kādā sākuma skolas, pamatskolas laikā, kas mums visiem bieži vien ir tāds īpašs laiks. Bet tam grūtībām ir jāaiziet cauri un ir jāsaprot, kā tas strādā un ko tas nodara ar tevi un kā no tā tikt laukā, jo man kaut kādā ziņā, es laikam varu teikt, ir paveicies, es Delfos īsti neparādos. Pagaidām, jā. Vēl divas filmas. Jā, nu šis ir tas... Cerēsim, ka tikai labā nozīmē parādīsies un daudz. Jā, no Delfa komentāriem tur nekādu nevar zināt, tur vienmēr varēs visu ko sarakstīt, bet... Jā, no to popularitāti ir kā ir, tas nāk saviem plusiem, saviem mīnusiem. Protams, man nebūtu iebildumi, ja tieši varbūt nevis es kā personība, bet kaut kādu mani darbu iziet vairāk sabiedrībā, bet ar to uzreiz jārēķinās, ka tad arī vērtē tavus darbus, kas varbūt, kā šeit jau minēja, ir sāpīgāk nekā ja vērtē tevi, jo tas varbūt ir kaut kas tāds, uz ko tu... Nu, tu esi tāds, kāds tu esi, mēs iemācāmies sevi pieņemt, bet tas darbs, ko tu taisi, vismaz tajā brīdī tev šķiet pats svarīgākais, pats labākais, un tad, kad tu to iedod citu cilvēku rokās, un tu saņem pilnīgi jaunu, pilnīgi citādāka veida tādu negativitāti, dzirdot kaut ko sliktu par savu darbu, jo tas ir kaut kas, kur tas ir ieguldījis vairāk, tas nav vairs tikai tu, tas ir labākais, ko tu vari. Un tad dzirdēt negatīvas komentārus, tas ir grūti. Bet tas man šķiet ir jāizdara, jo labāk tagad mūsu vecumā, kad mēs vēl mācāmies un augam, nekā, jā, kaut kādos 40 gados iet politikā pirmo reizi dzirdēt sliktas atsauksmes un krīst panikā, kas tagad... 40 gados kļūt par valsts prezidentu un tad lasīt sliktās atsauksmes. Tur ir visnežēlīgākie komentāri pārsti. Jā, lai cik labs tu būtu.
Jā. Tas notiks. Bet tas ir interesanti vismaz tādā ziņā, ka tu sāc par sevi lasīt cilvēku viedokli, kas par tevi neko nezin. Tas tāpat tās parāda to, kā, nu, kā mēdī, piemēram, izveido kaut kādu to tavu tēlu, neatkarīgi no tevis. Un es zinu, ka man ir ļoti bieži vispār nu, nereprezentēt tā. Nu, tu uzraksti kaut ko, izlaid ārā 90% informācijas, un tad rodās kaut kāds tēls. Manā gadījumā, kamēr es atkritījos no Birkas blogera, bļāviens, nu joprojām dažreiz uzpeld, bet es domāju, es jau tik ilgi strādāju reāli, nopietni, nu tā kā daru šīs lietas, un manā gadījumā politikā tas traucē citur, tad tā brīnišķīga profesija. Varbūt viņa gaida, ka arī parādīsies Saeimas gaitaņos vai ministra kabinetā ar kameru? Varbūt arī, es nezinu, bet nu tas ir tāds, ka parāda parasti tikai vienu kaut kādu pusi, bet tu arī var saprast, pie kā tev ir jāstrādā un kas konkrēti tev ir jādara, lai tā kā caur darbiem pierādītu pretējo, lai pēc tam cilvēkiem spēj rasties tas cits viedoklis. Jo galā manā situācijā katrs tas cilvēks ir arī vēlētājs. Un, tāpēc es cenšos būt arī ļoti atklāta un runāt par lietām un diskutēt arī par nepatīkamākām tēmām vienkārši tāpēc, ka nu, ir jāskaidro cilvēkiem, jo bieži tas skats ir tik ļoti tāds ar klapēm uz acīm un negribīs redzēt neko, kas ir plašāks un katram ir ļoti daudz šķautnes. Jā. Mums ir arī vairākā ar citā domnīcā ir izskanējis, ka katrs dzīvo kaut kādā savā burbulī, un tad ārā no tā tiekot ir tāds vāli, arī tas notiek pasaulē. Atgriežoties pie šīs citas domnīcas temata, arī Daiņa komentārs, ko dzirdējām pirms visiem šiem komentāriem, mēs esam apkopojuši 5 svarīgākajos ieteikumos, kam šajā brīdī varam pievērst arī uzmanību. Un 2020. gadā, piemēram, var radīt savu vīziju, kā jau dzirdējām. Tāpat noformulēt savus mērķus, būt ar cilvēkiem, kuri atbalsta, izteikt skaļi savus mērķus, kā arī spērt soļus, lai šos mērķus sasniegtu. Šajā brīdī raidījums Sidonīca atkal uz brīdi dodas mūzikā, būsim atpakaļ pēc brīža, un tad jau arī būsim nokļuvuši līdz secinājumiem. Saruna platforma – cita domnīca. Redzījums Sidonīca ir atpakaļ pie CLV ētrā. Sveiciens visiem, kas mūs klausās. Ja gadījumā tikai šajā brīdī pieslēdzies, tad var arī nebēdāties, jo redzījums būs atrodams un jau ir atrodams pie CLV YouTube kanālā. Ir laiks apkopojumam. Tātad jauns gads, jauns es, vai šis iztur jūs kritiku? Šogad jā, citus gadus ne. Jo šis gads tiešām sāksies pilnīgi no baltas lapas vismaz manā gadījumā visās dzīves sfērās, bet tas būs ļoti interesanti. Tā kā. Tālāk nestāstīšu. Man laikam nē, es turpināšu iesākt to, jo tikko notika tāds liels dzīves sasniegums, un man viņš jāturpina noteikti janvārī, februārī uz priekšu. Tā kā vienkārši to veco gadu papildināšu ar jaunu. Nu jā, ja mēs mēģinam iziet šādiem citātiem, tad droši vien varētu palikt pie jauna diena, jauns es. Tas man šķiet tā nedaudz loģiskāk un saprotamāk, jo citādi, jā, ja tu janvārī sāc pieļaut kaut kādas kļūdas un muļķības, nu tad ir baiga žēl gaidīt vēl tur 11 mēnešus līdz nākamajam jaunajam gadam. Tā kā uz to nevajadzētu varbūt tas atbalstīties. Tas būtu labi, tu pirmajā mēnesī saproti, ka šogad nebūs. Jā. Kas ir iespējams tas, par ko jūs varat runāt skaļi? Kas ir tas, ko jūs gribat sasniegt jaunajā gadā? Kāpēc tā ir, kad negribas baigi skaļi teikt? Liekas, tu nepiepildās. Man parasti ir tā doma, ka tu nesaki skaļi, jo tu gribi to izdarīt un tad par to runāt. Nu, vismaz tas ir manā pieredzē, jo psiholoģiski bija skaidrots, ka, ja tu pateiksi skaļi, ko tu gribi izdarīt, tev būs sajūta, tu jau esi to izdarījis, un tu vairs nedegs par to, ko tu varētu vēl izdarīt. Nā, tas pateikšu. Nu, man ir plāns par savas kafejnīcas un restorānu atvēršanu, un es ļoti ceru. Kad tas šogad vismaz virzīsies uz to. Es nesaku, ka tas notiks šogad, bet varbūt iesākts tiks, un tas kaut kad aiznākam gadu tiks realizēts pīstam, bet jā, tāda cerība. Jā. Nu, es no 2. janvāra sāku darbu jaunā vietā, tā kā būs ļoti interesanti, un es vēlos izzināt pēc iespējas vairāk, ko var tajā sfērā, kurā es tagad atradīšos, kas arī ir politikā, bet cita sfēra. To mēs redzēsim. Tas būs ļoti izaicinoši. To mēs redzēsim. Emīla, kā ar tev, vai ir kaut kas tāds, kas jāsniedz nākamajā gadā? Vai kaut bišķiņ jāpietuvojas? Nākamajā gadā tas būtu ļoti labi, bet vienmēr ir šis jautājums uz galvas, ko es tagad ienākot visā šajā pasaulē, kur es esmu netīšām ticis, principā. Es cenšos saprast, kur es esmu, ko es šeit daru un ko darīt tālāk. Ja es to pa vienu gadu izdarīšu, es domāju, es būšu ļoti priecīgs, bet es saprotu, ka tie ir tiešām tādi paši liela dzīves jautājumi, kā šī kaut kāda vīzija visai dzīvei. Es domāju, ka tas ir tāds process, kas turpinās neskatoties uz gada robežām un
Kas varbūt arī labi, jo mēs visi mainamies, mēs visi piedzīvojam dažādas jaunas notikumus, dažādas pavērsienus, mūsu vēlmes un mērķi var mainīties, tāpēc nostādīt kaut kādu vienu lietu, ko es vēlētos izdarīt nākamajā gadā, man šķiet ir vismaz man personīgi ļoti grūti, tā kā es varu tikai apsveikt jūs, ka jums ir plāns, tas ir labi. Mēs zinām, ko mēs gribam. Kāds varētu būt jūsu novēlējums sev jaunajā gadā? Sasniedz tos mērķus, kurus tikko pateicu. Jā. Vairāk par sev parūpēties, bet es jau to arī pieminēju. Jā. Jā. Emils, to neko neteiks. Nē, kaut kas jāpasaka. Tad jau redzēs. Vairāk atpūsties un sportot. Kam nav laiks. Jā, nē, īstenībā ir tie sarakstiņi ar kaut kādiem top 5 lietām, kuras es gribu paveikt šajā gadā. Nu, viņi ir tādi mīlīgi. Nē, nu jā, nu varētu mēģināt tur. Vā, es par sevi parūpēšos vairāk un tā. Bet mēs atgriežamies, mēs šķiet pie tā paša, ka paiet kaut kāds pāris dienas, tu atkal ieej savos acīvos darbos, turpini dzīvot ar tām pašām problēmām. Nekas jau tā lielā mērā nemainās, tikai dienas paliek nedaudz garākas. Bet jā, nu vienkārši jāturpina ar to pašu. Man šķiet jābūvē uz tā paša, kas jau ir. Nevajag sākt no jauna. Un uz šīm pašām notīm, kas būtu tāds universāls novēlējums no jūsu puses cits domnītas klausītājiem? Sportot? Jā, protams, sportot un būt veselīgam, tas ir jebkura veiksmes stāsts pamatā. Un sevis noticēšanā, jo katrā treniņā, kurā tu sev pārvar un pievari, pēc tam to var izmantot arī politikā, arī kino režijā, jā. Un jebkurā citā profesijā, un tas ir ļoti svarīgi. Man ir viens tāds specifisks veids, kā es skatos uz gandrīz visu dzīvē, jau pēdējos kādus gadus, trīs, kas man ir tā kā ļāvis būt tur, kur es esmu tagad, un to es arī varu ieteikt visiem. Un tas ir vienmēr, jebkuru situāciju iztālojoties, iedomāties, kas ir sliktākais, kas varētu notikt, ja es kaut ko izdaru, vai kaut ko pasaku, vai pienāku pie kāda cilvēka, pie kā ir baisa pienākt. Un iztālojoties sliktāko, tas sliktākais nekad nav tik slikts. Un man liekas, jebkurā nozarē, jebkurā darbā atslēga tomēr ir tie cilvēki, un atslēga ir kontakti, un atslēga ir networkings, tīklošana latviski, un tad... Es tiešām sev, es nezinu, kas bija tas pavērsiens, bet to iemācīju sev to darīt, tāpēc, ka kādreiz es biju ļoti kautrīgi, un tagad es redzu, vai tas ir valsts prezidents, premjerministrs, jebkurš cilvēks. Skrien no kā klāt! Jā, es tiešām vienmēr skrienu klāt, jo citādi normāls cilvēks sabītos, bet es sāku runāt, un tie visi ir tieši tādi paši cilvēki, kam arī ir bijis 24, kas arī nav zinājuši, ko ar sevi darīt, apmēram, vai kaut ko cenšas sasniegt, un tas nekad nav ne pie kā slikta novēdus. Vienmēr tas ir tikai pozitīvi, un tas ir ļāvis man būt tur, kur es esmu tagad, un to var novēlēt jebkuram. Tas sliktākais nekad nav tik slikts. Ir kāds cilvēks, ej pie viņa runāt, prasi to, ko tu gribi, un arī nevajag baidīties jautāt, jo mēs ļoti bieži mēģinam visu paši, un es tur viens un tā, bet vajag prasīt palīdzību cilvēkiem, vajag prasīt padomus, un tas, man liekas, arī ļoti, ļoti palīdz. Bet mājās runāšanās un kontaktēšanās ar citiem, tā ir vispār atslēga, tā kā jebkam. Tādā ziņā droši vien tas atslēgas vārds mums visiem ir vienkārši mēģināt kaut ko. Nu, kā tu šeit teici, vienkārši jāiet uzreiz pie visiem, jānāra ar visiem. Un, es nezinu, varbūt tev ir tā vieglāk, man ar šo ir diezgan lielas grūtības, tāpēc varbūt es novēlētu uzdrīkstēties mēģināt, jo uzreiz iet par visiem 100 un tā kā, jā, viss īstenībā ir labi, man nav par ko uztraukties, ejam tur daram un visu tā. Tā var, bet tajā pirmajā brīdī man šķiet, ka tas arī nav pārāk viegli, tāpēc uzdrīkstēties mēģināt, tas laikam būtu tas, uz ko es ietu. Pie tā mēs varam arī palikt šajā raidījumā, uzrīkstēties 2020. gadā, un, ja nesanāks, tad pēc 365 dienām varēs mēģināt no jauna, tas tā mierinājumam, ja kāds neuzrīkstēsies absolūti neko nākamajā gadā. Paldies tev, klausītāji, ka biji kopā ar mums šajā reizē, paldies viesiem, ka atnācāt atradāt laiku un dalījāties savās pārdomās un pieredzēs. Šī bija pēdējā 2019. gada cita domnīca, nākamajā gadā būs
jauna cita domnīca. Jauna Karmena. Jauna Karmena, jauna es. Un tad mēs arī turpināsim šo sarunu platformu. Šajā brīdī liels paldies arī cita domnīcas komandai, producentei Monikai Martinsom, video režisoram Artim Eglītim, fotogrāfam un grafisko vizuāļu ģēnijam Emīlam Trauliņam, radošajam palīgam Elzai Osmanai un Rīgas Stradiņu universitātes praktikantēm Samantai, Katrīnai, Montai, Elzai un Annai. Paldies visiem, lai veiksmīgs 2020. Nofilmējiet salūtu, atzīmējiet @5LV, publicējiet sociālajos tīklos un tiekamies 2020. Gadā. Paldies, atā! Saruna platforma Cita domnīca. Raidījumu atbalsta Izglītības un zinātnes ministrijas jaunatnes politikas valsts programma.